26. septembrī Jelgavā notika Latvijas pašvaldības savienības rīkots konkurss Eiropas gada pašvaldība. Ceremonijas laikā Ventspils pilsēta tika atzīta par labāko pašvaldību iedzīvotāju iesaistīšanā Eiropas Savienības vērtību un iespēju popularizēšanas ziņā. Pasākuma laikā tika godināti arī Eiropas gada cilvēki, un no Ventspils tie ir lūkādi. Ventspils muzeja direktora Margarita Marcinkeviča, Ventspils izglītības pārvaldes vadītājs Aldis Slavinskis un Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas valdes loceklis ārsts Dainis Gīlis. Kurzemes televīzija augustā pievērst uzmanību, kā konkursa Eiropas gada pašvaldību komisija vērtē pašvaldības darbu. Šogad mēs vairāk skatāmies, vai patiešām visas pašvaldību iedzīvotāju grupas, viņām ir iespēja saņemt kvalitatīvu izglītību, viņām ir iespēja saņemt dažādu veidu, dažādas aktivitātes veikt, vai tiešām ir iesaistīts visas grupas, piemēram, mazāk aizsargātās grupas un cilvēki ar īpašām vajadzībām. Konkursa komisija kopā ar pašvaldības pārstāvjiem apmeklē Ventspils polikliniku, ūdens piedzīvojumu parku, slimnīcu, bibliotēku, Ventspils digitālo centru un vairākas izglītības iestādes. Man šī pilsēta ļoti pārsteidz, pirmkārt ar to, kad es laik redzu, cik viss ir sakopts. Otrkārt, ko es ievēroju, ka visi, pilnīgi visi cilvēki mīl savu pilsētu. Tāds lokāli patrioti. Un jā, tāda sava veida tiešām fanātisms un visi, kas, ar ko mēs tikāmies, ir ļoti liela savu darbu fanāti. Pētu to, kā tiek īstenot Eiropas Savienības izglītojošie jautājumi, kā bibliotekas ar tiem strādā vai pašvaldības, un arī par Eiropas Savienības politikas dažādām izpausmēm, kādas vērojamas. Kas šeit man tieši Ventspilī ļoti iepatikās tās inovācijas, kas tiek īstenotas ļoti strauji. Ventspils pilsētas pašvaldība jau 2012. Gadā tika atzīta par Eiropas gadu pašvaldību Latvijā. Uzvar nacionālajā konkursā Ventspilī deva iespēju piedalīties Eiropas komisijas konkursā, kur Ventspils ieguva trešo vietu kopvērtējumā, bet pirmo vietu pašvaldību konkurencē tādā kategorijā kā senioriem draudzīga dzīves vide. Šogad Eiropas pašvaldības titulu ieguva Jelgava, bet novada konkurencē uzvarēja Rundāles novads un Tukuma novads, jo tik vērtēt novada arī pēc iedzīvotāju skaita. Gonta Pūrniecīna, Žodziņš, Kurzemes televīzija.